Pasaku princeses pazīmes lasa Latvijas televīzijas žurnāliste Ilze Strenga. Rezens kurpnieks taisīs par gadu 3 pāri kurpju, un tā bijusi visa viņa peļņa. Bet viņš taisīs ļoti smukus kurpus, jo neviens tanie apvidū tā nestrādāja. Tur pa gadu bija 3 reizes tirgus. Vienā tirgus dienā kurpnieks iedod vienu pāri kurpju savam dēlam, lai tas aiznes un pārdod. Dēls paņem kurpju pāri un aiziet. Nāk gan dažādi pircējumi prasa, cik maksā tās smukās kurpes, bet viņš nerunā neviena vārda. Tā jau nāk pie vakara, un visi tirdznieki aizbrauc uz māju, bet kurpnieka dēls vēl stāv ar savu kurpju pāri. Ķēniņa meita arī aiziet uz tirgu pastaigāties un ierauga, ka tur vēl viens stāv ar kurpju pāri. Viņa pieiet klāt un redz, ka kurpes ļoti smukas. Un prasa, cik maksājot šīs kurpes. Šis atbild, paceliet savus svārks līdz ceļiem, tad jūs varat tās kurpes paņemt. Ķēniņa meita apskatās visapkārt un redz, ka neviena nav. Paceļ svārkus un paņem kurpes. Dēls pārnāk mājās, tēvs prasa, kur ir nauda. Dēls atbild, kurpes gan pārdevu, bet naudas nedabūju. Tēvs sabar dēlu, lai tā vairs nederotu. Otru tirgus dienu tēvs aizsūda dēlu ar otru pāri kurpju, un šoreiz šis atkal nepārdod. Kad visi tirdznieki ir aizbraukuši, ķēniņa meita iet atkal pastaigāties un ierauga puiku stāvam ar kurpju pāri. Viņa pieiet klāt un prasa, cik maksā tās smukās kurpes, bet šis atbild, paceliet svārkus līdz krūtīm, tad es atdošu. Ķēniņa meita noskatās, ka neviens neredz, paceļ arī svārkus un paņem kurpes. Dēls pārnāk mājās, tēvs prasa, kur ir nauda? Dēls atbild, ka neesot dabūjis. Nu, tēvs ņem un piekauj dēlu un teic, ko tu domā, kā lai mēs iztiekam? Bet neko darīt, kurpes ir atdotas un naudas nav. Tēvs iedod dēlam 3. Pāri kurpju un tās arī šoreiz nepārdod nevienam. Vakarā atkal ķēniņa meita ieraug šo, pienāk un prasa, cik maksāšot? Dēls atbild, paceļ svārkus līdz kaklam, tad ņem. Ķēniņa meita paceļ svārkus un paņem kurpes. Tēvs pārnāk mājā, tēvs prasa pēc naudas, bet šim nav ko dot. Nu, tēvs ņem un aizdzen dēlu projām. Dēls arī aiziet, salīkst vienā mājā par ganu. Tās zemes ķēniņš izsludina, ka viņš grib izprecināt savu meitu, bet gan tik tādam, kas atminēs tās 3 savādās zīmes, kas viņai ir uz miesas. Sabrauc daudz ķēniņu dēlu, jo visi grib iegūt skaisto ķēniņu meitu par sievu, bet neviens nevar uzminēt tās zīmes. Kurpnieka dēls arī ietminēt, bet pa trepēm kāpjot satiek vienu ķēniņu dēlu, kas arī atbrauc sminēt. Šis ieraug tādu vienkārši zemnieku puisi un prasa, kur tu iesi? Iešu minēt. Ja tu zini tās zīmes, tad pasaki man. Ja tu man šo cepuru piebērs pilnu ar zeltu, tad es tev pateikšu. Ķēniņa dēls arī pieber un priecājas, ka nu varēs dabūt ķēniņa meitu. Kurpnieka dēls stāsta, viņa ir zelta mešs un starp pupiem 2 dimanta zvaigznes. Ķēniņa dēls priecīgs ieskrien iekšā, bet apdomājas, kā lai viņš tik rupji sakot un atvainojoties saka, ka vēl padomāšot. Kurpnieka dēls paņem naudu, aiznes savam tēvam un teic, te tev nauda par vienu kurpju pāri. Tēvs ir ļoti priecīgs par tik lielu naudu, bet dēls otrā dienā ies vēl minēt. Šoreiz sastop citu ķēniņu dēlu un dabū otru cepuru zelta. Atdevis naudu tēvam, viņš iet atkal uz pili, kur sastop 3. Ķēniņu dēlu. No kā dabū 3. Cepuru zelta? Pienākus 4. Diena un neviens vēl nav tās zīmes atminējis. Kurpnieka dēls atkal iet uz pili, bet šoreiz taisna zālē iekšā, kur vēl sēda visi ķēniņu dēli un arī ķēniņš ar ķēniņieni. Viņš pieiet pie tiem klāt un pasaka tās zīmes. Zīmes nu gan ir uzminētas, bet ķēniņš negrib atdot meitu kurpnieku dēlam. Ķēniņš saka, es izvēlēšos arī vienu ķēniņu dēlu, un jums abiem būs jāiet pie manas meitas gulēt. Kad no es rītā iešu jūs modināt, tad uz kurju pusi mana meita būs pagriezusies, tas dabūs viņu par sievu. Kurpnieku dēls aiziet un nopērk 2 pudeles vīna. Bet tai vienā pudelē ieber cauriemās zāles.
Tad viņš iet kopā ar ķēniņu dēlu vienā istabā un gaida. Kad nakti ķēniņa meita aizmigusi, jaunais kurplīgs izjam vīnu un sāk dzert. Ķēniņa dēls prasa, lai dodot šim arī nodzerties. Kurpnieka dēls izjem sazāļoto vīnu pudelu un iedod šim. Drīzumā ķēniņa dēlam sāk sāpēt vēders. Viņš skrien gan ārā, bet notais arī savas drēbes. Ķēniņa meita, saodus nelabos smaku, apgriezusies uz to pusi, kur gulēja kurpnieka dēls un aizmigusi. Rītā nāk ķēniņš un nu redz, ka meita pagriezusies uz kurpnieka dēla pusi. Tā nu viņš arī atdevis šiem savu meitu par sievu.